2011. gadā Rīgas doma pieņēma izšķirošu lēmumu, absolūti atbalstīja un nolēma attīstīt jaunu medicīnisko iestādi, izstrādāt jaunu stratēģiju, mērķi. Kā rezultāts notika vairāk nekā 10 juridisko iestāžu apvienošana zem pirmās slimnīcas jumta, izveidot vienotā centralizētā pārvaldība, iespēja efektīvi resursu gan ieguldīšana, izmantošana, strauja moderno mūsdienīgu tehnoloģiju attīstība un arī, protams, ļoti svarīgs jautājums personāla resursu gan piesaiste, gan arī izmantošana efektīva.